Sveiki, labvakar visiem, mums jau vakariņš. Jā. Jā, Ibizā ir vakariņš. Un ir tā, ka gribējām pastāstīt par darbiņu, ko mēs veicam vēl joprojām, jo rītā mums ir pēdējā diena. Pirmkārt, sorry, Sandi, nebūšu atrisinājums baigais nogurums. Tagad skatos tev. Es turēšu sev pie vārdu, pastāstīšu. Es atgādināšu piespienā. To, kā tur jārisina, tas viss nākamajā reizē. Tas ir viens. Otrs ir tas, ka mēs kārtējo reizi villā saskārāmies ar neorganizētību. Mūsu tie cilvēki, kas mūs tā kā nolīgst, viņi nolīgst ne pirmo reizi, un katru reizi ir problēmas, un šī villā mums pielika punktu, un mēs nolēmām, lai saglabātu labu reputāciju, ar viņiem kopā vairāk nestrādāt. Paturēs man roku nogur. Nopietni? Tātad, lai saglabātu reputāciju, mēs no viņiem aizējām. Protams, mēs pabeidzam villā darbu un vienkārši vairāk pēc tam ar viņiem kopā nestrādājam. Neskatoties uz to, cik viņi mums naudu solīs, mēs negribam iebersties. Tas ir viens. Otrs ir tas, ka villa šoreiz ir paveikusies. Jā. Pabeidz. Kad... Jā. Baigi pabeidz, pateicu kaut ko baigi. Viss pabeidz. Okay. Un ar villu ir paveicies. Villa ir lieliska. Villā viss ir. Villā ir 4 leduskapi. 2 bāri, 4 leduskapi, saldētavs, glāzes, piedarumi, pat auduma salvetes ir. Auduma salvete reāli Ibizā maksā kaut kādi 15 eiro viena. Bagātība. Te var kaut kādā šādi, kā savs, kur auž audums? Aužuma audētava. Audumnīca. Rīgas adītājs. Te būtu, oligarks būtu Rīgas adītājs. Nu, lūk, un vēl ko mēs gribējām pateikt, ka esam noguruši, jo guļam. Jēsies, jo guļam, mums uztaisīja ēst. Iesim pēst. Esam noguruši, jo esam gulējuši šobrīd pa 48 stundām 6 stundas. Tāpēc mēs varbūt tik slikti izskatāmies. Ir vēl viena lieta, ko mēs... Tā ir Ibiza? Jā, tā ir, Evis saucamā Ibiza. Tur var tālumā redzēt... Formentera un tur ir Ušuaja un... Plēdarbos, jā. Tās divas mājas, kas izstāv. Un te aptuveni tā, kā izstāsta te tā pagalmiņā mums te. Jā, esam šeit. Nu, lūk. Un vēl ko mēs konstatējam, kad spāņi nemāk... Šarādas. Vai mēmo šovu nemāk spēlēt. Jā, viņš nevar izteikties, pavāram gribēja papsīt. Tur Pētersīļas vēl kaut ko un... Spāniski, un es viņam saku priekšā... Zaļums. Es saku, verde, es saku, zāle, zaļa zāle, un es nezinu, kā tie Pētersīļi, jo iepriekš Biespiens bija teicis, viņš saka, vai tev ir Pētersīļi? Viņš saka, ir dilis, ne nav, ok. Un tagad es nāku, es saku, man vajag tos Pētersīļus, un es nevaru izteikties, kā ir Pētersīļi. Es viņam saucu viss, minu, kas, ko, kā. Viņš skatās plikšķina acīm, bet... Un nevar iedomāties, un beigās Biespiens pasaka viņam priekšā, viņš, jā, Pētersīļi. Tā nav pirmā reize. Tā nav pirmā reize, jo vakar pa sviestu arī es viņam rādu, es saku, uz maizes, es saku... Parādi, kā tu rādi. Es saku, smērēt virsū, maizīte. Un tu smērē virsū, un viņš man saka, keso? Es saku, nē, nav keso. Es sauc dēsa, tur siers, tomātu un vēl kaut ko. Es saku, nē, rekur keso, reku maizīte. Ko tu smērēji? Un viņš nevar iedomāties. Es izdomāju, ka varētu uztaisīt tādu kā ne konkursu, bet karu. Jā, karu mēmajā šovā Spānijā. Jā, Latvija pret Spāniju. Pašapziņas celšanai. Mēs uzvarētu. Labi, viss mēs ēmēs. Jā, mēs ēmēs. Pavāram nedrīkst likt gaidīt. Jā, protams. Šai mātiņš taisīja zupu. Varīja zupu, džekiem uz pohām gribēja zupu. Nevarēja pastāstīt, kādu vajag. Jā, tas arī bija labs, Nē, viņš nevarēja pastāstīt, es saku, zupu tev ir, buljonu zupu. Viņš saka, jā, ir. Sāku sildīt, skatos, biezeņu zupu. Es saku, vecīt, man vajag buljonu zupu. Viņš saka, uz buljonu bāzes ir vārīta tā zupa. Es saku, nē, man vajag, šķidru, Viņš nesaprot, viņš tagad izvēl ārā no leduskapja tetra paku, kur jau iepriekš, ir kaut kur veikalā nopircis, buljons. Es paskatos, viņš, duļķēns, viss bies. Es saku, nē, ne tādu, vienkārši dzidru buljonu zupu. Viņš saka, es nesaprotu, ko tu gribi no mani. Un ko nācās pašam vārīt? Es saku, vecīt, neapvainojies, dabēju es ātri uzvārīšu zupu. Uzvārīju, visiem garšoja, visiem patika un pašiem garšoja. Jā, labi, Komer, jā. Čau. Un Latvijā es tev mīlu.